Reiz dzīvoja atvērnis, kam bija brīnums skaista un jauka meita. Reiz viņš izlēma vēlreiz aprecēties un aprecēja ļaunu un egoistisku sievieti. Viņai bija divas meitas, kas pēc rakstura bija kā divas ūdensklāsas līdzīgi mātei. Pēc kāzām pamātoja parādīja savu ļauno raksturu. Viņa lieliski saprata, ka blakus skaistajai labsirdīgai pameitai viņas meitas izskatās netīras un briesmīgas. Tāpēc viņa ienīda pameitu un lika viņai darīt visus netīrākos darbus mājās. Nabaga meiteni gatavoja un mazgāja, uzkopa māsu istabas un mazgāja trepes. Pati viņa dzīvoja mazā šaurā kambarītī bēniņos. Viņa pārdzīvoja par savu kluso tēvu, ko briesmīgi terorizēja jaunā sieva. Vakaros viņa bieži sēdēja uz siltiem pelniem pie paša pavada, tāpēc viņa iesauca par pelnušķīti, bet neskatoties uz savu vārdu, arī savu izpūšo izskatu, viņa bija 100 reiz jaukāk nekā viņas māsas dārgās ar zelta izšūtās kleitās. Reiz karaļdēls izsludināja balli sev par godu un izsūtīja ielūgums visiem saviem pavalsniekiem. Pelnušķītas māsas bija sajūsmā un caurām dienām mērīja jaunās kleitas šim gadījumam īpaši pirktās. Viņas grozījās spoguļu priekšā un abrīnoja sevi. Sakinantā, kur visā pasaulē ir viskaistākā. Viņš teica: Ну что ж ты страшная такая, ты такая страшная, ты не накрашенная, страшная и накрашенная. Pelnušķītas māsas palūdza pelnušķīti izveidot viņām skaistas frizūras. Cita meitene būtu atriepusies par tādu izsmieklu un būs iztaisījusi no frizūrām īstu siekaudu. Bet viņa izveidoja skaists un brīnišķīgs frizūras. Tad viņa pavadīja māsas līdz lievenim, apsēdās un sāka raudāt. Saki man, kāpēc neviens nespēj man dot vēl, ko es vēlos šajā dzīvē iemantot. Nepieder man liels restorāns, nepieder man nekas no tā. Saki man tagad, kā to iegūt kā. Un šajā brīdī parādījās labā feja. Es vēlētos doties uz balvu, šņukstēja pelnušķīti. Dari visu, kā es lieku, un tad pastīsimies, teica feja. Tad feja lika atnest vislielāko ķirmi no dārza, kuru feja pārvērt par karieti. Tad viņa atrada peļu lamtiņās 6 spēles un pārvērt tās par skaistiem zirgiem. Tad viņa teica, vajadzētu vēl kučieri. Pelnušķīti teica, vai žurka derēs? Protams, teica feja, un pārvērt viņu par ļoti svarīgu kučieri. Tagad viss būtu kārtībā, lai tu dotos uz balli, bet vēl tev vajag skaistu kleitu. Un tad viņi iedeva pelnušķītai skaistu, brīnišķīgu kleitu un kristāla purpītes. Bet atceries, 12. tev ir jābūt atpakaļ, kliedz feja, jo 12. viss izzudīs, gan karieti, gan zirgi, gan kučieris, gan kleita. Tikmēr pilī sākās balle.
Pēkšņi zālē parādījās kāda jauna un nepazīstama skaistuma. Princis viņu ieraudzīja un tūlīt pat devās viņu uzlūgt uz deju. Viņi dejoja vienu vasaru. Viņi dejoja vienu vasaru. Viņi dejoja vienu vasaru. Vienas nakts, meitene. Vienas nakts, meitene. I fell in love with an alien. I fell in love with their eyes. Fell in love with an alien. I'm telling you, no disguise. Ice, ice, baby. Ice, ice, baby. Pēkšņi torņa pulkstenis nosita 12. Runā Rīga. Pareizs laiks - pusnakts. Šajā brīdī pelnušķītis saprata, ka ir jābēg projām, jo savādāk viņi pārvērtīsies atpakaļ. Diemžēl skrienot prom pelnušķīti pazaudēja vienu no savām kristāla kurpītēm. Vilkam govs no koda kāju, vilkam govs. Vilkam govs no koda kāju, vilkam govs. Princis atrada kristāla kurpīti un gribēdams precēt nepazīstamo skaistuli, devās viņu meklēt. Viņš apstaigāja visus savus pavalsniekus un mērīja meitenēm kājā kristāla kurpīti, līdz beidzot nonāca pelnušķītes mājā, kur arī pelnušķītes māsas mēģināja vilkt kājās kurpīti. Diemžēl viņām nekas neizdevās, tad kā arī viņas pulējācīs nevarēja uzvilkt kājās kristāla kurpīti. Tad iznāca pelnušķīte un teica, varbūt es varu pamēģināt. Protams, māsa par viņu smējās, bet teica, lūdzu, ej, velc. Pelnušķīte piegāja un uzvilka kājās kristāla kurpīti, kas viņai lieliski derēja. Izvilka no azotas otru kurpīti un arī uzvilka kājā. Te uzreiz parādījās feja. Un tūlīt pat atkal dāvāja pelnušķītai skaisto kleitu, un princis ieraudzīja savā priekšā nepazīstamo skaistuli, ko uzreiz ņēma sev līdzi uz pildu un apprecēja. Tā lai es tieku, kur labi paliek, jo ilgāk, jo labāk. Сказки конец. А кто слушал, молодец. Дела давно минувших дней, предание старины.
глубокой